esot tālu prom no mājām startautiskajā operācijā Afganistānā. Karavīri simboliski svinēs vasaras saulgriežus un baudīs Latvijas uzņēmēju un Nacionālo bruņoto spēku īpaši sarūpētu svētku cienestu. Akcija sabiedrība Cēsālus jau 4. Reizi atsaucas aizsardzības ministrijas lūgumam sagādāt cienestu svētku galdam Afganistānā dienošajiem Latvijas kontingenta karavīriem. Lai radītu māju sajūtu, Cēsālus karavīriem sūta kopumā 200 litrus kvasa, ūmaņlaiku kvasu un ūmaņlaiku porter kvasu. Mēs esam tādi diezgan lepni, ka mēs varam atbalstīt karavīrus un tiešām sūtot viņiem kaut ko tādu, kas viņiem varētu atgādināt un liecināt par mājām, par šo mājas sajūtu, par Latviju. Un tad arī mēs jau ceturto gadu karavīriem sūtam savu produkciju uz tādiem vairāk uz svētkiem. Gan uz Jāņiem, gan uz 18. Novembra svētkiem, lai tiešām svētku galdam pievienotos arī ēdieniem, arī būtu kāda dzēriena no Latvijas, kas liecinātu par mājām. Savukārt, akcijas sabiedrība Valmieras piens svētku galdam sagādājas vairāk nekā 50 kg siera, 45 kg ķimeņu siera un vairākus komplektus Valmieras zaļā saimes siera un Valmieras pikantā saimes siera. Kad karavīrs atrodas kaut kur prom no mājām un sevišķi tādā starptautiskajā misijā, kā Afganistāna, un ja karavīrs zina, pa viņu domā un atcerās, tas ir būtiskākā tā lieta. Un arī var pateikt arī piemērs no mūsu rotācijas un arī iepriekšējās rotācijas un arī rotācija, kas ir tagad arī Afganistānā. Mēs bijām saņēmuši arī dāvanas, apsveikums, paciņas, bija arī engilīši, bija arī es, kad arī redzēju iepriekšējā rotācija, bija saņēmuši Ziemassvētki jaunā gada apsveikuma kartiņas. Un zinu, ka jaunais kontingents tagad jau gatavojas Jāņiem, un viņam jau var piegādāts arī pārtikas preces no Latvijas, kas ir vispār ir pārsteidzoši tajā rajonā, tajā vietā, kur tādas preces pat arī nevar dabūt. Pulkvežu leitnants Didzis Nestro pagājušajā gadā Jāņus sagaidīja Afganistānā. Pats galvenais, protams, ir tas, ka mūsu kontingentā bija Jāņa, bija viena līga, un kopēji mēs viņus arī sveicām, pat improvizējot arī tādu kā ugunskuru. Kaut arī bijām spiest ievietot uguni speciāli šim pasākumam iekārtotā metāla pannā, attiecīgajā statīvā, bet tas svētku sajūtu nemazināja. Kas notiek ar Jāņu vainagu, ko tur jūs darat? Liekat kaut ko uz galvu, jeb sienat ar ablakat, jeb kā? Jā, nu Jāņa vainaga mums nebija tiešām, jā. Un tajos apstākļos, kad visa zāle izkaltas jūnija mēnesī, temperatūra paaugstinās diezgan ievērojami, un ar veģetāciju Afganistānas apstākļos tā ikai. Tad bez tā bija jāiztiek. Bet toties kādu dziesmu, līgo dziesmu nodziedāt, un paklausīties kārtīgi latviešu mūziku, un pavadīt šo te laiku kopā ar Norvēģu, Amerikāņu un citu valstu kolēģiem, to mēs varam. Atbalsta akciju Latvijas karavīriem Afganistānā organizē Latvijas rezerves virsnieku asociācija sadarbībā ar aizsardzības ministriju un vietējiem uzņēmējiem. Zelta rasa galiņai, zelta rasa galiņā, kas karai kavušiesi, kas karai kavušiesi. Nāciet rokas nomazgāti, nāciet rokas nomazgāti. Es vēlos visus Latvijas karavīrus, kareivis, visus virsniekus, bruņotos spēkus sveikt Jāņos un novēlēt jums ļoti jauku līgo vakaru kopā ar ģimenēm, kopā ar draugiem un atcerieties vienu lietu. Kamēr mēs svinēsim Jāņus, tikmēr pastāvēs Latvijas tauta, Latvijas nācija. Sāle, laukā
šā naktē zaļa sāle, laukā laidu kumelīm. Nu, dieviņi tava vaļa, nu, tava ir ociņai, nu, dieviņi. Tava faļa, nu tava ir ociņā. Es dabūju